visiem spēlētājiem. Viņam bija jābūt tušķas vietas. Nu jā, viņam bija. Mūs pa to demo, ko es ilgu. Demo nejauši. Jū, viņš pašai kā lietojai. Tā, uzreiz, bitch ball nākamais. Es banētu. VH plus komplīt. Domā sagaidīt. Man bez kruču vēlāk uzspēlē. Okei. Okay. Ā, viņš apsaukā. Mūs man arī apsaukā, tīp jau man var pakatīmīgi. Pa to jau jādo pamīlā. Samā. Dabar. Dabai, karoči. Fucking what the fuck? Oh shit! Oh, siekās, pum. Pisķiet. Boom. What the fuck? Fuck. See? No. What the fuck? Okay. Boom. Es to bez kaut kas riekst. Karma! Fucking fuck! Man tīv komplīt pa mani nois. Viņa pa to jādočēs pūt. Nevajag kaut kas riekst mirsti tak. Fucking kaut kas riekst. Tu arī ienīsi kaut kas riekst. Kas? Tu arī ienīsi kaut kas riekst. Īsto kaut kas riekst? Nē, šito. Jē, kaut kas riekst nomir. Fuck, jē. Tu. Ā, spēlīs ar tev, jā. Jē. What the fuck? Nē. Tu neienīsi kaut kas riekst? Kas tu parasist? Īsti. Ej, tu nos. Fuck! Ir! Vienē, knap. Pizdiec. Mua-a-a! Atcita roku, pizdiec, kasa. Tā. One, go! Nā, man vēl bija straka. Bļa, tā kā riteni brauc idiojas. Tāvis galvenais! Skatos uz otru pusi, bļa, noliekās, ej, viskas to celi fucking noskrāpēja. Fucking... Šūdenēs, kokas trieks. Nā, vienreiz es nātrais iekritu. Nu, pietni. Jū. Pizdiec. Tas bija sīkāks, nemācēju braut fucking riteni. Es fucking iekritu nātru kaudze. Auč. What the fuck is going on? Fuck. Fucking dingodails stipri šoreiz. Kaut kas riekst gan ātri pakāsīs. Šodien es kaut kas riekst. Jūs tāds miļs, es kaut kas riekst pats sev iesi. Ai, nu, tas dingo dēls nekārši pizdiec. Fan, tas man ir šo vārdu jūtas. O, jē. Šitā būs sīvu cīņa. Četras bumbas pizdu. What the fuck? Bēt! Es svinējis. Yes! Win! Jē, kāro svinēju.
skeptas, jor. Ha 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 ha. No. Okay. What the fuck? Does it do anything? What the fuck? Bunny, Rockets. Oh, Rockets was not spell. Divine. Rockets, take your nose spell, it's a piece yet. Fucking tiny. Watch Cocos reacts to douche mix. To us. Fucking fuck us. What the fuck was that? Who's in here? What the fuck? No, it's just a vidic. You. Es atkavot tainī viens uz vienu pizdžēts. Tas ir durants maisiņā. Tieši tā, veci. Tas ir durants maisiņā. Jē, es zināju. Kas? Es zināju. Tas ir durants maisiņā. Lielu pusi, fāga. Kur tu mūc? Sūc tāds. Dezodorants maisiņā. Fuck! Fuck! Jēsinē. Tā ir ka pārāk daudz sapriecājos. Kārls inē. Oh, jē. DJ Iban. Oh yeah! Who mess with me now? Bitch! Carlos in there. Got this, Andre. Me. Oh shit! Kokas riekst. Kārlītis vienē. Kārlis win. Number 9, Lodge. Nākamē, ah, ka ne, pogo. Blētām tu misijas, fucking. Tik sūdī. Šim knapi izgāja. Man viņa apriebā. Jū. Pesi. Vai vislabākais bija tas drive-thru. Drive-thru. Thru. Nabanā loģi. Ha.
E, nu, what the fuck? Skatās to gātājā. Tas Andrejas visi krīn. Kokas rieksts viņai? What the fuck? Tas nav labi. Man nepatīk, ka kokas rieksts viņai. Sūdēnās, kaut kas rieks varētu iši nosprā. Ai, nu pīšķiet. Šo šabu jūs... Ei, no, skaņa nevar būt punkts, what the fuck? Dragi, būs klausē. Ja dzirdē. Fuck you, kokas riekst! Fuck off! Sūdēnais, kokas riekst! Kā es viņu ienīst? Ei, tu nos! Nabanā lodž un atlāk sūda. Atkal kaut kas rieks vīnē, bet... Ei, tu nos sūdainais tainīs, nekam nedarīgais. Nu. Fuck you, Tiny! Fuck you! It's not forš. Atceros, ja es kādreiz skatījos, tā kā tajā gātajā Sandrejās, zini tos spokus, jā? Nu, tie te fake. Es domāju, ka viņi fucking īsti, man bija visu laiku baila spēlē gātajā Sandrejās.
drive-thru. Domā, kāda iespēja man tikt for fanā ir? Ev. Alex. Jurdi. Kur man rakstīt uz kīvo? Un tā gos nevajag? Kas čia kubo reisi meklas? Kas tu čia rasti? Pūrštis. Pūrštis. The landlord and the load soda. Chop. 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 It was stupid. What? It was stupid. It was stupid. The banana log. Viņam ir tagā ierakstīja. Tas pa virsaši pievēl. Tu esi nekstīši. Crash Bash, Crash 1, Crash Bandicoot, Crash Cortex, Piri Piri, ja? Nu kā dar viņam ir kīvot? Es nevinu par čukubo tagad. Nu labi, nu kaut kā piemēr. Nu, nevajag tagad čukubo.
Kas tu runā? Kā virsrakst, jā? Jumanji. Nu tās pēc tam tu var tagos, jā? Nu tādi arī, cik tas arī būs. Nu kā tu to var? Viskur man to nosāc sītītāji. Tavai turbūt vairāk pēc atkārto tiek ļoti. Labi, es tāpēc nelai, man tik visi tu runās. Nē, es negribēju, lai man tagad tur visi izpirkt. Daudz prāpā. Es šito pakās. Jau, cik man tur laiki ir. Es nevaru pasīties. Kas pasūdīja? Kas ir? Tik nereāli vienkārši. Kur tā? Šie spēle.
Ну пиздец. Fuck! Sienišo spēlē. Kas nī? Kāpēc streamot fucking nevar? Tas būtu tik viegu. Lord. Fuck this. Pamēģini tajini, pizdoti. Kas? Kas vienī šito misiju. Fucking dingo pimaito nos. Kas notik? Tev man bojā dzīve vienkārši. Pistu. Kuras laikā? What the fuck is this shit? Fuck off kakas. Svinnēj. Kurš nopirdās, pizdiet? Nē. What the fuck? Kokas rieksts psiho? Kas ir? Tik visu zonu eitu nost. GG vienkārši. Kokas rieksts vienkārši GG. Tas fucking tiny speciāli bojā man dzīvi. Fuck off fucking tiny. Kā būt tik grūti misija? Kur man šķubaks skrien? Bum! Vas uzvarēja. What the fuck?
Fuck you, dingo, pirdin. Ko? Ej, prav tu vana, stajni. Pisčet. Kaj se nje probuje? Je prom tajniš, to pa muti je dož. Oh, ne. Nekaš, jopt. Pundi mišta je grbezo. Če to misli on vis, fuck that. Tež god si kjotir. Pepata papam. Davaj. Fuck off, bitch. Bog boga. Oh shit. Fucking nice. Koliko si rekst? Ko to sve upo? Hehe. Pa pa pa. Što? Pa pa pa. Korona. Šatkava kokos rieks, pizdjec. Ej, tu nosi sekret caurama. Ha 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 ha, nas nekave. Ko tu njerz? To pa kondi je mi ti štojit. Da ga draude? Piz! Sjerni što koliko striješ. Na. What? Vel njerkš što baš krokodil? Oh shit! Tiny, you dead my friend. Kas pa TNT spraudzēja tu vidbūs? Yes! Karo se ide, tu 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 tu. Heh! Karma, bitch. Kas? Ko teic? Karma. No.
Karma? Ne jau karmaks, bet karma. Ā. Fuck off. What the fuck? Tā. Hēs, to mēs muļķi. Yes. Karls vienai tuc tuc. Tā mīst, vai? Tikai 16% izdarīt pistiet. Thank you for watching. Peace out.